Rīt tiks publiskots ikgadējais Bankas Luminor reģionu ekonomikas apskats. Tā mērķis ir sniegt priekšstatu par pilsētu un novadu attīstību, mērot tajos strādājošo eksportējošo uzņēmumu algu dinamiku. Ilgdzās pārskatām par aizdītā gadā notikumiem. Skaitļu valodā šoreiz tajā sniegt arī vispārnošu aprakstu par reģionu izaugsmes stratēģijām un ekonomikas attīstību. Sarunu mums pievienojas Luminor ekonomists Pēters Strautiņš. Labrīt. Labrīt. Jā, šajā pusundā mēs turpinām runāt par reģionu attīstību tā plašāk. Kādas tendences saskatāms šajā gadā ekonomikas apskatā? Kas sekmē, kas bremzē reģionu attīstību un cik vispār dažādas ir situācijas ietvarās? Jā, pagājušais gads bija ļoti atšķirīgs no diviem iepriekšējiem. Tātad divi pandēmijas gadi bija raksturīgi ar to, ka tajā laikā ļoti labi klājās preču nozarēm, jo īpaši meža nozarē, kur ienākuma līmenis bija vienkārši fantastisks brīžiem. Pagājušo gadu viss sāk strauji mainīties, daudz labāk jau klājās pakalpojumu nozarēm, un tur ir gan tādas, kuras vienkārši tā kā atbrīvojās no ierobežojuma sloga, kā turisms un drusku arī transports. Un tāds, kas vienkārši turpināja savu sen īstenoto izaugsmu stratēģiju, kā biznesa un IT pakalpojumu. Tajā pašā laikā pagājušajā gadā preču nozarēm jau parādījās sarežģījumi. Kopumā vēl labs gads, bet jo īpaši meža nozarē uz gadu beigām jau redzam cenu krituma ietekmi. Un, teiksim, ja Vidzeme tajos iepriekšējos divos gados bija starp labāk augošajiem reģioniem, tad pagājušo gadu Vidzemē eksportā ienākuma pieaugums bija salīdzinoši vājāks uz pārējās Latvijas fonu. Savukārt Rīgā viss otrādi. Rīga no salīdzinoši lēna augošu kļuva par straujāk augošo. Visur taču cenas cēlās un visam cenas cēlās. Klausoties jūsu teikto, šis varētu radīt arī tādu neizpratni. Vai tad kokam krita? Jā, pagājušā gada sākumā vēl koksnes produktiem bija ļoti augstas cenas, bet tad jau gada vidū sāk kristies un gada beigās vismaz daļai produkti bija zemā līmenī. Tur arī parādās atšķirības dažādās produktu grupās. Jā, tā kā ražotāja cenas jau sāka koriģēties pagājušā gada beigās, patēriņa cenas sakos šogad. Tur arī būs brīžiem kritumi. Par to pēc mirklīšu mēs arī noteikti gribēsim pajautāt. Jā, bet arī interesanti noteikti ir uzzināt jau konkrētākas pašvaldības, kur tad ir, teiksim, bijis šāds ekonomiskais izrāviens. Kas to ir sekmējis konkrēti arī šajās pašvaldībās? Kā jūs tos raksturot? Jā, pagājušajā gadā visstraujākā izaugsme ir novērojama atsevišķās pašvaldībās Rīgas reģionā, kur vainu ierobežojumu atcelšanas ietekmi pakalpojumu jomā, vai arī ir redzams, ka šīs vietas piesaista ražošanu citu veidu biznesa aktivitātes no Rīgas. Tur ir varbūt lētāka zeme, varbūt vieglāk sastrādāties ar pašvaldību, varbūt arī ir pieejams lētāks darbspēks, kas teiksim, tā speciālisti no Rīgas, pareizs darbspēks no otras puses. Tas daudz, kur pie Rīgas rūpniecībā ļoti labi strādā. Ādažos notiek ļoti strauja attīstība. Ādaži joprojām galvenokārt ir Rīgas priekšpilsēta, kur dzīvo Rīgā strādājušie, bet arī sava ražošana tur attīstās strauja ropažos. Pagājušā gadā parādās ļoti laba dinamika Mārupē. Un arī pašā Rīgas pilsētā virsvidējā Latvijā. Vai ir pašvaldības, kur stagnē šī ekonomiskā izaugsme? Pagājušajā gadā lēnāka izaugsme bija atsevišķās vietās, kur jau izpaudās meža nozares krīze. Ne visur, kur meža nozara ir ļoti svarīga, bija pagājušo gadu slikti rezultāti, teiksim, starp rīzāk straujāk augošiem novadiem bija Talsi un Madona, kur arī ir liela meža nozares daļa, bet tur ir drusku cita produktu struktūra. Bet šot īpaši vairākās vietās Vidzemē, kur iepriekšējos gados ļoti strauji aug ienākumi, jo pagājušo gadu jau redzam tādu piebremzēšanās. Mēs tikko ar Enziņu kungu runājām par pašvaldībām, kas ir draudzīgākās uzņēmēju darbībai un par to, ka tam ir ļoti liela nozīme, cik liela izpratne vispār katrā konkrētajā pašvaldībā ir par to, cik nozīmīgs ir bizness. Vai no tā, ko jūs pētat arī, ir redzams, ka tiešām pašvaldība attieksme var būt ļoti dažāda un līdz ar to arī tās biznesa attīstības iespējas ir ļoti atšķirīgas? Jā, pavisam noteikti vietējās politikas kvalitāte redz dažādu Latvijas novadu un pilsētu labklājības līmenī. Pavisam noteikti. Jā, ir
pašvaldības, kuras uzskata ekonomikas attīstību tiešām par svarīgu uzdevumu. Tas ir viens. Ir tādas, kurām tas vispār īpaši neinteresē. Viņām šķiet, ka viņu svarīgākais mērķis par katru cenu nosargāt visas darbvietas sabiedriskajā sektorā, kas tur ir. Kas neizskatās pēc ilgspējīga risinājuma daudziet Latvijā. Bet jā, ir pašvaldības, kas pirmkārt saprot, ka tas ir svarīgi, otrkārt viņām ir realistisks priekšstats, ko darīt. Un tur tie risinājumi. Tātad ir stratēģija. Jā, un stratēģija, kas balstīta uz izpratni, kaut kādas stratēģijas, kas bija jāiesniedz attiecīgajai ministrijai, ir visām pašvaldībām Latvijā. Tikai tur tas izpratnes līmenis ir ļoti atšķirīgs par to, ko vispār ir iespējams panākt un kaut kurās nozarēs. Soļi, kaut kur tāda paļaušanās uz pašplūsmu? Jā, vai ir, teiksim, pilnīgi nereāls priekšstats par to, kurās nozarēs, kuras nozares varbūt attīstības balss, teiksim. Tas jau tagad ir drusku mazāk, bet ilgstoši tāda briesmīga slimība bija Latvijā cerība, ka attīstība var balstīt uz tūrismu. Ne, nu, tā varbūt tā kā ļoti jauka piedeva citām nozarēm. Un varbūt kaut kur atsevišķos ļoti mazos punktos Latvijā tas varbūt galvenais ienākuma avots. Bet ne, nu, tas nevar būt attīstības galvenais virzītājs lielākajā daļā Latvijas. Pavisam īsi, jūs pats pirms mirkli pieminējāt patēriņa cenas, tas ir tas, ko mēs maksājam par savām ikdienas vajadzībām un precēm. Teicāt, šogad kritīsies, bet nu, pēdējā laikā ļoti daudz tiek runāts, ka tieši runājot par pārtiku, liela daļa tās inflācijas, tās cenu kāpuma vienkārši nav ekonomiski pamatoti. Nu, tagad tiek runāts un meklēts dažādi risinājumi, kā to varētu ierobežot. Kāds ir jūs redzējums, ko mēs šogad sagaidīsim, joprojām daudz nepamatot sadārdzinājumu? Redziet, es būšu vēl bišķītiņi skarbāks. Daļa no tās inflācijas, ko mēs redzam datos, varbūt vispār nemaz nav. Strautiņa kungs aiziet uz veikalu. Es aiziet, jā. Es ne jau vispārām inflācijas, bet daļa no tās nav. Tātad es drusku iedziļināties veidā, kā tie dati tiek vākt un apstrādāt. Esmu sapratis, ka teiksim, šī te patēriņa cena indeksa rēķināšana, tu var nosaukt par tādu zināmu intelektuālu spēli ar stingriem noteikumiem, kas tiek precīzi ievērot, kur mērķis ir nodrošināt datu salīdzināmību ilgā laika posmā un dažādās vietās pasaulē, dažādās valstīs Eiropā. Ja mūsu mērķis būtu noskaidrot, kāda tiešām ir patēriņa cena inflācija, jo īpaši pārtikai šobrīd, tas tika darīts pavisam citādi. Bet statistikā spēles noteikumus nevar tā ļoti strauji mainīt. Teiksim, ja mēs šobrīd censtos noskaidrot, kāda tiešām ir teiksim, patēriņa cena inflācija, tad mēs tie, kas to dara, censtos teiksim, iegūt no veikaliem datus, kāds tiešām ir faktiskais. Piemēram, piena litra vai maizes klaipa, kāda ir faktiskā pārdošanas cena. Jo, ja tev ir bijis periods, kad atlaiži ļoti maz vai tās ir neliels, un tad pēkšņi puse vai daļa produktu pārdod pa puscenu, tu vienkārši paskatoties uz etiķetiem nevar pateikt, kas notiek. Tur ir jābūt pieejai veikalu datiem, kas ko statistiķi, nu viņiem vienkārši tāda nav. Un tas, ko man stāsta vadošie pārtikas tirgotāji Latvijā, un nav pamata viņiem neticēt, ir tas, ka pārtikas cenu inflācija šogad, pagājušā gada beigās, šī gada sākumā, sasniedz nevis apmēram 30%, kā rēķinājas statistikas pārvalde, bet aptuveni 20%. Ņemot vērā to, kā pircēji maina produktu piegādātājs, ražotājs, kā arī mainās pircēju, teiksim, daži produkti kļūst straujāk, dārgāk, cilvēki izvēlās citus. Statistiķi rēķina, kā mainās cenas pilnīgi nemainīgam produktu grozam ilgākā laikā un tiem pašiem ražotājiem. Reālajā dzīvē tā nenotiek. Cilvēki rieģē uz izmaiņām un pielāgojas. Tā kā tā inflācija ir datos bijusi drusku pārspīlēta un inflācijas samazināšanās, manuprāt, notiek straujāk nekā to ir ar pielietotajām metodēm ir iespējams izmērīt, bet starp citu skaidrs arī tas, ka pārtikas ražošanas izmaksas, tādas kā gāze, minerāli mēsli, dīzeļdegviela, tās ir kritušās daudz straujāk nekā patēriņa cenas veiklos. Tas arī ir fakts, bet nu, pirmkārt ir inerce. Cenu kāpums tiek slāpēts un arī kritums tiek slāpēts visā tajā vērtības ķēdē. Nu, ko mēs noteikti gribētu sagaidīt, ka tā inercija iestājas ātrāk nekā vēlāk, jo skaidrs, ka par pārtiku mēs šobrīd smaksājam. Šobrīd inerce strādā patērētājiem nelabvēlīgā virzienā, bet šīs inerces spēks nebūs bezgalīgs. Nu, paldies, ka jau šorīt ieskicējāt par to, kas ir gaidāms ikdējā reģioniem ekonomikas apskatā, rīt tad arī plašāk. Paldies. Paldies. Luminora ekonomists Pēters Strautiņš.